Kā jums, kā skatītāji no malas, es pirmo reizi redzat šitādas te, kas tas ir? Dirutens, ja es tā sapratu, ja? Es zinu, tas ir downhill. Downhill, jā, tas nav tie dirti. Jā? Beside her, I am the better man. When I look to leave her, I always stagger back again. Once I built an ivory tower so I could worship from above. When I climbed down to be set free, she took me in again. There's a big heart, son. Sveicināt cienamie mūsu kanālīs skatītāji Kaspars Trūps un Vēlērts Mūnieks, čau! Un šodien atrodamies. Šodien mēs esam Bavītē manā lokālajā spotiņā, pat laukumā. Griežam vaļā triks, normāli atmosfēriņi ir. Publika arī sabrauk uz visu priču strādām. Tūlīt šausim vaļā kārtīgi. Ne vai ne vai ne? Un tā ko? Nākamie kadri, ja? Mājās jau lūdzu nedariet. Varbūt arī dariet. Tā kā tiekamies trasē, ja? Davai! Robi! Tieši tā. Aiziet. Took her bruise back again. There's a big heart, son, beating on the big people in the big hard world. Oh, there's a big heart, son, beating on the big people in the big hard world. Kas jau tur gadījās? Kas jau tur gadījās? Tiesāp! Bļa, kaut kur vēl sāp, bet sāp! Nokrīt, jā? Tā, neredzi, tīrs! Jā, tas progress jau bez traumām nenāk, jā? Nu, tā varētu teikt! Tā runā, jā? Jā!